Re, viss ēters ir te! Un ar aplausiem pēc vēsturiskā Latvijas neatkarības atjaunošanas balsojuma tika sagaidīts arī tā laika augstākās padomes priekšsēdētājs Anatolijs Gorbunovs. Viņam toreiz, esot 4. maija notikuma epicentrā, visbūtiskākā bijusi tieši tautas vienotības sajūta. Tā jākopja, to nedrīkst pazaudēt. Pie Anatolija Gorbunovos sarunu par tā laika notikumiem devās Odita Krenberga. Jūs vienmēr paliksiet atmiņā arī ar to, ka jūs bijāt cilvēks, no kura tajā laikā, ļoti grūtajā laikā, tika gaidīti lēmumi, tika gaidītas ļoti smagas izšķiršanās. Uz jums, uz jūsu pleciem tas viss tomēr turējās, visi uz jums cerēja un gaidīja no jums šādu rīcību. Bet kas jums pašam palīdzēja to izturēt toreiz? Nebija jau cits alternatīvs. Un es vienkārši intuitīvi jūtu, ka ir svarīgs dialogs. Sarežģītās situācijās vajag uzklausīt viss. Protams, nevar ņemt vērā visus priekšlikumus, bet tas, kad sarežģītās situācijās vajadzīgs ir dialogs, tas man bija skaidrs. Tas dialogs arī deva man zināmu gandarījumu, ka tomēr izkļuvām no ļoti sarežģītām situācijām, jo Latvija bija vissarežģītākā situācijā starp Baltijas valstīm. Kāpēc tieši mums bija visgrūtākā tā situācija, lai tiktu vaļā no tā padomju mantojuma un padomju okupācijas? Nu, tāpēc, ka mūsu etniskais sastāvs bija tāds, ka visi neiestājās par neatkarību, neatkarīgas valsts atjaunošanu. Otrs, armijas PSRS armijas klātbūtne. Rīga, Latvija bija nosēta ar PSRS karabāzēm. Un Rīga atradās visi Baltijas karapgabala štābi. Un tas, protams, ietekmēja situāciju. Un tad vēl arī mums bija ļoti dedzīgi kompartijas konservatīvā spārna piekritēja. Vai jūs atceraties, kā bija tad, kad jūs atnācāt mājās pēc visas tās dienas, pēc tā, kad šis vēsturiski fundamentālais lēmums bija pieņemts? Jūs atnācāt šeit pat, pa šiem pašiem vārtiņiem, šajā pašā dārzā, kur mēs tagad sēžam. Vai jums ir kāda atmiņa par to sajūtu, kāda jums bija tās dienas vakarā, 4. maija vakarā? Es biju ļoti pārguris. No vienas puses opozīcija uzturēja ļoti saspringta situācija. Viņi nebija gan daudzskaitlīgi, bet ļoti aktīvi politiķi tur piedalījās, kas torpedēja neatkarības deklarācijas par atjaunotu Latviju pieņemšanu. Un es biju ļoti pārguris, bet šeit mājās es jau faktiski domāju par nākošiem soļiem. Augstākās padomes deputātus varēja salīdzināt ar būvniekiem, jo reformas vajadzēja veikt uz neattīrītu būvlaukumu, kad jāizmanto vecās konstrukcijas, vecās sistēmas, bet reizē arī jāievieto jauns. Un tas būvniekiem ir ļoti sarežģīta lieta. Un tā faktiski būs mūsu valsts atjaunotne arī notika uz neattīrītu būvlaukumu. Skaidrs bija viens, ka priekšā ir grūts, ļoti grūts darbs. Un pats galvenais ir tas, kā attaisnot cilvēku cerības, jo cilvēki ar balsojumu saistīja ļoti lielas cerības, bet viss vēl bija priekšā.